Godātais NATO parlamentārās asamblējas prezidentkungs, godātie klātesošie, dāmas un kungi. Šajās dienās Latvijai ir liels gods Rīgā organizēt NATO parlamentārās asamblējas 2010. Gada pavasara sesiju. NATO parlamentārā asamblēja ir fórums, kurš šogad svin savu 55. Gadsvārtu, un tā ir iespēja politiķiem runāt par visām šī brīža aktuālajām gan politiskajām problēmām, gan tām problēmām, kas ir saistītas ar drošību un stabilitāti. Aizvadītajās dienās ir bijušas straiks un interesantas diskusijas komitejas sēdēs, un diskusijas turpināsies arī rīt asamblējas vēlējā plenārsēdē. Uz asamblēju ir iedrušies aptuveni 700 dalībnieku no vairāk nekā 44 valstīm. Un mēs esam centušies tiešām no vienas puses izdarīt visu labāko, lai noorganizētu asamblējas darbu, jo pēc tam esam centušies arī radīt iespēju visiem mūsu viesiem iepazīties ar Latviju, ar Latvijas skaistumu, iepazīt ne tikai Latvijas galvaspilsētu Rīgu, bet iepazīties arī ar Latvijas skaistākajām vietām ārpus galvaspilsētas. Vēl mums bija vēlma atstāt arī kaut ko paliekošu Latvijai, paliekošu Rīgas iedzīvotājiem un Rīgas viesiem, un tās ir šīs četras puķdobas, kuras ir izveidotas īpašā formā un īpašās krāsās. Šo puķdobu konfigurāciju stilizēt atgādina NATO emblēmas kompos, savukārt krāsas, īpaši, kad visu šīs puķis uzziedais, būs gan NATO zilā un baltā krāsa, gan arī Latvijas karoga krāsa, tātad sarkana balta sarkanam. Un man liekas, ka tas ir lielisks simbols tam, ka mūsu sadarbība ir cieša, konstruktīva, un ka mēs esam pilntiesīgi NATO dalību valsts, un mēs zinām, kas ir mūsu draugi, kas ir mūsu partneri un kas ir mūsu sabiedrotie. Un tagad, pirms mēs ar NATO parlamentārās asamblējas prezidentu iestādām pēdējos simboliskos stāvus šajā brīnišķīgajā puķdobē, es dodu vārdu NATO parlamentārās asamblējas prezidentam Džonam Tenneram. Sir Tenner, the floor is yours. If you are ways to leave a lasting impression for the people of Riga, for the hospitality that has been shown us, this flower bed will by itself and beauty to the earth here, and hopefully will be enjoyed by the citizens of this great city throughout the coming summer months.